Re, viss ēters ir te! Rīgu nomaina pret laukiem, izveido saimniecību un audzē kazas. Kā uzsver Jumurdas pagasta pārvaldē, šis ir viens no gadījumiem, kad saimnieki visus darbus no barības sagatavošanas līdz pat siera ražošanai veic paši. Pie uzņēmīgajiem rīdzniekiem, kuri ar vien veiksmīgāk tiek galā ar lauku darbiem, devās Vidzemes televīzija. Pirms 5 gadiem sniķeru saimniece Santa pat iedomāties nevarēja, ka viss pavērsīsies tieši šādi. Sapnis par lauku sētu bija piepildīts, taču saimniekošanas virziens bija vēl meklējumos. Doma par kazu saimniecību pilnīgi nebija nekāds. Sākumā man likās, ka vajag trūšus, bites, viss kaut ko, jo kaza tomēr tas ir lopiņš, pie kur tu esi piesiets. Taču draugi iedrošināti nogaršojuši kazas pienu un lēmuši par kaziņas iegādi ģimenes vajadzībām. Lai vai kā, bet līdz ar pirmo kaziņu Boniju mājās ieradušās vēl divas dāmas, jo kaziņu tirgotāja pratusi Santu pierunāt. Tad arī viss sākās un ik pa brīdim mēs tad tā kā laukos, mums tur liels šķūnis un ir, kur viņas izmitināt un kādam paliek tas kazlēniņš pāri, kas ir kādā mazā saimniecībā piedzimis un saimniece zvana, tu Santu nevar paņemt kādu kaziņu, mēs tā iemīlējuši viņu. Mums pa galdu danco, nu kā mēs tagad viņu cepetīm liksim? Un es saku, nu jā, nu man tev tā vieta daudz, nu labi, nu vēl vienu, vēl vienu. Nu tā pirmajā gadā, nu tā man izdevās kaut kādas, nezinu, 11 kazas sadabūt. Kā smējas Santa, zinātāji teiktu, nekur nedarīgas kazas, jo dāvinātas jau lielākoties mazas, vecas un slīmas kaziņas. Taču ar laiku apgūta kaskopība un noplokos ganās veselīgs ganāmpulks. Drīz vien sākuši gatavot arī kazas sieru, iesākumā vien savam galdam un draugu cienastam, taču ar laiku sapratuši, ka tas var būt viens no iztikas avotiem, tādēļ piepulcējušies mājražotāju saimei. Tā kā cilvēka interese par saimniecību ir liela, radusies doma par kaziņas Bonijas kronēšanas svētkiem. Nu, lai tad brauc skatās, kā mēs tad dzīvojam, kā mēs tad rosāmies, kā kazām var padraudzēties, sabučoties, samīļoties un kā tas nu, ikdienā notiek. Ar balsošanu par gada Bonijas titulu, atrakcijām un siera degustāciju tika aizvadīta visa dienas niķeros. Te netrūka smaidu un pozitīvu emociju, jo kā uzsver jumurdieši, no sniķeriem nāk gaišums un citādāk nemaz nevarot būt. Viņi šeit ir ienesuši dzīvību. Šajā kalnā viņi ir parādījuši, cik daudz cilvēks var izdarīt ar divām rokām, kājām un sirds mīlestību un galvas pleciem. Tas ir fantastiski, ko viņi šeit dara. Lai arī ikdiena nebūtu nav viegla, svētku reizē līdz ar viesiem prieks ir arī Santai. Ar lepnumu viņa rāda šī gada Bonijas titula nesēju Freilu un cer, ka šāda veida pasākums niķeru pagalmā nav pēdējo reizi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.